Ja kāds no jums man jautās, vai es esmu blin, kas tur rādās? Sveiki, apkārt! Mani sauc Mainots un tu skaties projektu VIP Connection saruna. Šajā reizē jums pastāstīšu par ko tādu ai. Ļoti bieži man draugi, paziņas un pilnīgi sveši cilvēki jautā par to, kā es nokļuvu skaistuma konkursa biznesā, cik sen atpakaļ tas notika un ļoti lūdz arī pastāstīt par skaistuma konkursu aizkulisēm. Teikšu godīgi, ļoti ilgi gatavojušai sarunai pašam ar sevi. Domāju, vajag, nevajag darīt, nedarīt un lūk beidzot piepildīšu kādu sapni. Ja arī tu, piemēram, sapņo piedalīties skaistuma konkursos vai arī viņus organizēt, tad ļoti ceru, ka tālākā informācija tev būs pat ļoti, ļoti noderīga. Kā tad es, tāds puis no laukiem, nokļuvu līdz tam, kad sāku organizēt skaistuma konkursus? Nu, notika tas pavisam vienkārši un banāli, tā kā es ļoti ilgus gadus darbojos televīzijā, vadīju un producēju muzikālus raidījumus, dažādas muzikālus projektus. Esmu ļoti radošs cilvēks, tad tikpat radoša personība, lieliska dziedātāja un lieliska vokāla īpašniece, dziedātāja Natālija Tumševic, tālajā 2012. vai 2013. gada sākumā piezvanīja man. Mēs norunājām tikšanos un tālāk visa gāja kā smērēts. Hello, no one is available to take your call. Please leave a message after the tone. Natalie, we're still in business. But now we're on the next level. Tonight, you have to complete an assignment. What assignment? This is completely up to you. But remember, not only your future, but also the future of other people depend on it. Please, use extreme care. Every minor detail matters. You know what to do. Hey, yeah, I'm almost ready. Don't be late. Oh, don't worry. I'll be there soon. Good luck. Tātad vēl pirms 2013. gada es pats esmu piedalījies skaistuma konkursā, divos skaistuma konkursos, viens no kuriem bija Jūrmalā un otrs tātad Latvijas fināls. Tajā laikā tas saucās Miss un Misters Latvija. Un šī projekta zīmola vadītāja bija, nu, jau, diemžēl, aizsaulē aizgājušā Inta Fogele. Kā es vispār nokļuvu līdz dalībai skaistuma konkursā, tas arī ir tāds interesants stāsts. Es tolaik strādāju Latvijas televīzijā ziņu nodaļā. Bija rīta raidījums Rīta Bums, paralēli mēs veidojām arī reportāžas panorāmai. Un reize braucot no Latvijas televīzijas uz centru ar trolejbusu, es satiku producentu Juri Milneru, kurš pēc sasveicināšanās uzreiz un konkrēti
piedāvāja man piedalīties skaistam konkursā Jūrmalā, un Jūrmalā toreiz šis konkurss notika pirmo reizi. Protams, Celtenā prese tanī laikā rakstīja par to un pat ganījās, ka man ar Jūrmalu nav nekāds sakars, kā es varu piedalīties skaistam konkursā Jūrmalā un pārstāvēt Jūrmalu. Bet no pašām pirmajām sekundēm, tad, kad notika gatavošanās konkursa finālām, mēs visiem pierādīju, ka es to varu. Mēs toreiz nebijām daudz, iespējams, kopā kādi 7 puiši un 7 meitenes, iespējams mazāk, iespējams vairāk, kas tad nu to lai tagad atceras, taču es atceros, kur tas notika, atceros mēģinājums, atceros, cik tas bija jautri. Tas ir apmēram kaut kādus 25 gadus atpakaļ, iespējams arī vairāk. Tātad ļoti, ļoti, ļoti senā pagātnē. Un tā nu liktenim lapatikās, ka es paņēmu žūriju, paņēmu ar harizmu, jo tā kā es strādāju televīzijā, es jau biju pieredzis pie kamerām, biju pieredzis pie uzmanības un uzstāties publikas priekšā nesagādāja nekādas problēmas, man nebija bailes. Drīzāk otrādi tas bija tāds adrenalīns, kaut kas jauns un jaunības dullums, jaunības maksimālisms, kad gribas visu pamēģināt un gribas piedalīties absolūti visos projektos, nedomājot arī par sekām, jo, protams, pēc tam bija dalība Latvijas lielajā finālā, Miss un Misters Latvija, neatceros vairāk gadu, kā jau teicu, tas bija ļoti, ļoti sen. Tad gan mums bija daudz, un ja nemaldos, tajā gadā no puišiem uzvarēja Rets Renemanis. Un toreiz Miss un Misters Latvija notika Latvijas televīzijā. Un ja nemaldos, tas arī bija pēdējais pasākums Miss un Misters Latvija, kurš norisinājās Latvijas televīzijā, iespējams arī pirmais. Es esmu jau tik vecs cilvēks, ka nevaru visu atcerēties. Taču, tā kā tas notika Latvijas televīzijā, tad, protams, bija ļoti liels spiediens no visiem, no visām pusēm, un es nejūtos īpaši komfortabli, atceros kā tagad. Kaut kādā brīdī es pat domāju, vai vispār piedalīties, bet atpakaļ ceļi īpaši nebija, jo ja jau tu esi uzvarējis Jūrmalā, tad tev ir jāpiedalās arī Latvijas finālā. Atceros arī visus mēģinājumus, horeogrāfiju, ja nemaldos, man stādīja Juris Purmalis. Savukārt visi mēģinājumi mums notika pie toreiz deju pasniedzējas Inetas Ķirses. Un pēc dalības Latvijas skaistam konkursā man bija arī dažādi piedāvājumi braukt strādāt par modeli uz ārzemēm, konkrēti pirmā valsts bija Francija, taču tā kā man toreiz viss bija tik labi, profesionālajā jomā es biju jauns un jau strādāju televīzijā un ar lieliem panākumiem un un toreiz bija, un joprojām ir, milzīgas ambīcijas. Tad viņas bija pilnīgi citas, tagad, protams, viņas ir pilnīgi savādākas.
Es toreiz atteicos no dažādiem projektiem ārvalstīs, jo, kā jau teicu, man bija pārāk labi šeit, lai es brauktu kaut kur, kaut ko meklētu un darītu to, kas īsti tomēr nav mans, jo vēlreiz uzsvēršu, ka dalība skaistuma konkursā tā bija absolūti spontāna ideja, rīcība, tas bija tāds spontāns piedāvājums, kuram es uzreiz piekritu īsti pat nepadomāju. Tikai pēc tam, kad jau piekritu un sāku piedalīties, es sāku to visu analizēt, taču bija jau par vēlu. Un tā gāja dienas, mēneši, gadi līdz manis iepriekš pieminētajam 2012. Gada izskaņai vai 2013. Gada sākumam, kad dziedātāja Natālija Tumšavica man piedāvāja tikties, un šajā tikšanās reizē viņa un vēl divas dāmas piedāvāja man iesaistīties projektā, tātad skaistuma konkursa organizēšanā. Tas vairs nebija Latvijas mēroga, bet pasaules mēroga skaistuma konkursa, uz kuru 2013. Gadā ieradās mēram 15 dalībnieces, un tie cilvēki, kuri pirmoreiz organizē skaistuma konkursu, zina, ka tas ir ļoti, ļoti, ļoti daudz. Tas bija milzīgs darbs, absolūti it kā nezināms lauciņš, jo es to visu producēju, režisēju, protams, mēs radošā komanda visu aprunājām, izrunājām. Pēc tam dažādus jau pasaules līmeņa skaistuma konkursus esmu rīkojis sadarbībā ar dažādiem cilvēkiem Turcijā, Bulgārijā, arī Indijā, kur kādu laiku nācās dzīvot uz vietas un jāteic, tik daudz piedzīvojumus kā Indijā un Bulgārijā es neesmu piedzīvojis iespējams ļoti garā laika periodā. Tie bija tādi samērā īsa laika periodi, kuros notika dažādas trakas lietas, interesantas lietas. Tas patiešām bija tāds mega liels piedzīvojums ne tikai man, bet visiem tiem cilvēkiem, kas bija iesaistīti šajos projektos. Un, protams, ka tā ir milzīga pieredze. Tie ir kontakti, tie ir iepazīšanās, tās ir iepazīšanās. Un, ja sākumā neviens no lielajiem bosiem, jeb no lielajām skaistuma konkursu, pasaules skaistuma konkursu haizavīm uz mani un maniem kolēģiem skatījās ar diezgan lielu skepsi, tad redzot un analizējot mūsu projektus, viņi paši pa mazītiņām sāka piedāvāt sadarboties ar dažādus sadarbības projektus. Kāds no jums man jautās, vai es esmu priecīgs un apmierināts ar savu izvēli, tad pilnīgi noteikti es teikšu, ka jā, jo tas ir galvu reibinošs piedzīvojums. Tie ir tādi
dvēseles baudas mirkļi, kurus ļoti grūti, ļoti, ļoti grūti izstāstīt. Tas ir milzīgas emocijas, prieka asaras un, diemžēl, dažkārt arī vilšanās, vilšanos vispirms cilvēkos, viņu darbībās, kuras mēdz būt melīgas, nepatiesas, un nav jau nekāds noslēpums, ka, diemžēl, skaistuma konkursu bizness ir samērā netīra lieta. Vienmēr ap šiem projektiem ir daudz skandālu, vienmēr ir daudz runu, intrigu, bet tas ir normāli, tāpēc, ka šajos projektos lielākoties piedalās sievietes. Nu, vismaz es strādāju uz tiem skaistuma konkursiem, kuros piedalās dažāda vecuma sievietes, daļā dzimuma pārstāves. Līdz ar to, protams, ka tur ir milzīga konkurence, un kā pavisam nesen vienā intervijā teica man ļoti tuvu biznesa partneri, tad viņa netic, ka piedaloties skaistuma konkursā tu vari iegūt draudzeni. Tas nav iespējams. Drīzāk tu vari iedzīvoties ienaidniece, jo atkārtošos vēlreiz. Protams, mēs redzam ļoti skaistas sievietes, ļoti daļas, sapostas, ļoti krāšņi tērpi, ļoti iespaidīgi šovi, bet, diemžēl, tad, kad gaismas tiek izslēgtas un tad, kad viņas paliek pašas ar sevi, tad tur ir pilnīgi cita aina. Pirms 3 mēnešiem, kad es aktīvi sāku darboties YouTube kanālā, es pirmajā video jums apsolīju, ka pilnīgi noteikti jūs redzēsiet arī skaistuma konkursu aizkulises, tātad tādas lietas, ko televīzija nerāda un arī, protams, paši organizatori slēpj. Nu tad lūk, pamazītiņām mēs tam tuvojamies un es turu savu vārdu, tā kā šis bija tāds kā ieskrējiens, tāda kā skicīte tam, kas būs nākamajos stāstījumos, manis stāstījumos, un pavisam drīz jau jūlijā, proti no 5. jūlija līdz 10. jūlijam, Latvijā notiks pasaules līmeņa skaistuma konkurss Miss un Miss Elite Beauty Queen 2021, un ja visi varēs atlidot, un tas būs iespējams, tad solās būt ļoti kuplis skaits ar daļām meitenēm, 35 vai pat 40, un, protams, ražanas delegācijas, žurnālisti un tā tālāk un tā joprojām, bet tas jūlijā. Bet, kā jau teicu pavisam nesen, mēs jūlijam gatavosimies soli pa solim. Esmu jums gatavs atklāt pasaules skaistuma konkursu aizkulises, jo es viņas zinu. Yeah.